Dziesmu svētku telpa Mežaparka lielās estrādes jeb Sidraba biržas ziemeļrietumu spārnā skatītāju iedvesmo. Interaktīvajā dārguma sienā laikupe saplūst saredzamas un saklausāmas sejas, balsis, stāsti, sataustāmi artefakti un pretī multimediāla instalācija lielākais koris pasaulē. Šis brīnums sastāv, manuprāt, no ļoti salīdzsvarota artefaktu, dokumentārā mantojuma, arī atmiņu mantojuma un moderno tehnoloģiju radītas sajūtas. Tas lielums nāk caur to vienu unikālo vienu cilvēciņu. Vienalga viņš vai viņš ir bērniņš vai ir sirmgauz, bet ir kaut kāda viens brīdis, kad cilvēks nevar nedziedāt. Laika upes tecējumā jāpavēr šūpulīši un veidojas stāsti par 150 gadus seno dziesmu svētku tradīciju, kura eksponēšanai izvēlētas zīmīgas katru dziesmu svētku fotogrāfijas un priekšmeti. Tas ir dzejnieka Ausatļa rokraksts ar gaismas pils tekstu, kā Jāzefa Pītola dziesmu, bez kuras neiztiek neviena dziesmu svētki, un kuru viss klausās stāvot kājās un godina. Un 1910. Gads ir pirmais gads, kad šī dziesma izskanēja dziesmu svētkos. Tas ir tiešām 1960. Gadā, kad dziesmu svētku repertuārā netika iekļauts Melngaiļa Jāņu vakars. Kā jau tas dziesmu svētkos ir tradicionāli virsdiriģentiem liek galvā Ozo vainagus, un šo vainagu saņēma Jānis Dūmiņš. Pirmajos svētkos ir bijis tā, ka ir arī apmeklētājiem bijušas nozīmītas. Un apmeklētāju nozīmītas mēs varam redzēt pie pirmajiem svētkiem, un tā ir piederējusi Matīsam Kaudzītam. Vērtība ir līgo karoga kopija. Tā ir Ineses un Ivara Mailīša darbnīcā darināta. 150 gadus senais oriģināls izpētīts līdz sīkākai detaļai. Un tieši roku darbs to visprecīzāk tuvina oriģinālam. Multimediālā instalācija lielākais koris pasaulē ir dziesmu svētku telpas centrālais piedzīvojums. Emocionāli filozofisks stāsts par nepārtraukto dziesmu svētku tapšanas procesu un gatavošanos svētkiem. Tur katrs var piedzīvot dziesmu svētku brīnu. Tās koras skaņas būs tāda, kad ieies iekšā tajā kokorī, tad tu varēsi ieiet altos, tu varēsi ieiet tenoros un dziedāt līdz tam korim, un tev skanēs apkārt tava mīļā balza grupa, ja tu zini, kā kors konstruējas. Un aizejot tālāk, mēs dzirdēsim kors kā kopīgi skan. Ekspozīcijas dziesmu svētku telpa pieredzēšanai ir tikpat daudz iespēju, cik soļu svētku gājienā. Atklāšanas svētki jau 29. Maijā. Apmeklētājiem tā būs pieejama no 1. Jūnija. Ilze Strenga, Aivars Edmanis, Latvijas televīzija.